Re, viss ēters ir te! Bet nākamdēļ varētu pabeigt pagaidu žogu ierīkošanu uz Latvijas-Baltkrievijas robežas un atlicis vēl uzstādīt 6 no kopumā 37 kilometriem. Un robežsardze atzīst, ka žogs darbojas efektīvi. Neviens migrants to pārvarēt vai pārgriest nav mēģinājis. Tomēr centieni iekļūt Latvijā turpinās vietās, kuru šoga nav. Pagaidām nesot signālu, ka Latvijas virzienā migrantu plūsma varētu pieaugt, taču robežsarga apliecina, ka šādam scenārijam ir gatavi. Plašāk Māris Klūga. Dzeloņa stieples uzstādīšana uz robežas ar Baltkrieviju pavadījušas dažādas aizķeršanās. Valdību žogu uzstādīšana atbalstīja 10. augustā, savukārt darbi sākās gandrīz 2 mēnešus vēlāk. Tagad žogu uzstādīšana drīz būs pabeigta, atlikuši vēl 6 kilometri. Pirmais iepirkums nav bijis veiksmīgs, jo uzņēmējs solīja piegādāt, bet nepiegādāja. Un tad uzreiz otrais konkurss notika, un tad uzreiz bija iespējams sākt šos darbus. Paši darbi jau tik daudz laika neaizņem, cik diemžēl aizņem piegādi. Kad varētu tad uzstādīt šos atlikušos kilometrus? Es domāju, ka līdz nākamās nedēļas beigām pilnīgi noteikti. Pagaidu žogs kopumā būs uzstādīts 37 km garumā, kas ir aptuveni 1/5 daļa no Latvijas-Baltkrievijas robežas. Daudzās vietās žogu neesot iespējams uzstādīt upju un purvu dēļ. Pagaidu žogam izvēlēts tikai kritiskākās vietas. Piemēram, šajā vietā, kur agrāk Latviju un Baltkrieviju savienoja ceļš, ārkārtējās situācijas sākumā Baltkrievu amatpersonas ar varu stūma migrantus Latvijā. Kopš šeit ir pagaidu žogs, šajā vietā robežu šķērsot neviens vairs nemēģina. Valsts robežsardze arī nav manījusi gadījumus, kad migranti mēģinātu dzeloņa stiepli pārkniept. Tomēr citās vietās robežā, kur žoga nav, mēģinājumi iekļūt Latvijā turpinās. Piemēram, vakar atturēti 22 migranti. Fizisks spēks nav bijis jālieto. Kurdu arābu valoda, angļu, krievu valodā, skaļi atskaņojot šim personām, ka nelikumīga ieceļošana Latvijas republikā ir nelikumīga un par to draud krimināla atbildība. Un paši šie nelikumīgie valsts robežas šķērsotāji redz robežsargus, viņu ekipējumu, zemesargus, kuri ir gatavi viņus atgriezt, un pārsvarā šīs moments nostrādā un personas pašas labprātīgi atgriežas atpakaļ Baltkrievijā. Bet nenāks tad arī no gadījumos fiziski viņus atgrūst? Nē, nav nācies tādi gadījumi. Robežsardzes pārstāvis norāda, Latvijas dienas esot gatava arī lielākai migrantu plūsmai, kas varētu tikt vērsta uz Latviju no Baltkrievijas. Tikmēr robežsardzes vadība ar ministru vēl vērtē, vai pagaidu žogs nepieciešams vēl kādos posmos. Savukārt aptuveni 130 km garā pastāvīgā žoga būvnieku varētu izvēlēties februārī, teica Golubeva. Vai to izdosies uzbūvēt ātrāk nekā iepriekš plānotajā 2024. Gadā, ministra prognozēt nevēlējās. Māris Klūga, Ivo Žepičkis, Latvijas televīzija.